Te medijos parādījās informācija, ka Tieslietu ministrija sagatavojusi izmaiņas preses likumā, ar kuru faktiski tiek aizliegts medijiem atspoguļot krimināla procesa gaitu, krimināla procesa materiāls, kamēr krimināla process nav pabeigts. Nu, jūs droši vien esat ievērojuši, ka es visu laiku, kopš mani te vajā, un vajā mani no 1999. gada, tad jau 16 gadus, dažādiem krimināla procesiem, es visu laiku esmu konsekventi bijis par to, lai visas krimināla procesa darbības, vai tas būtu pirmstiesas, vai tas būtu tiesas zālē, tiktu maksimāli brīvi pieejamas sabiedrībai. Kā jūs atceraties, piemēram, Grimberga lietā, tur man tiesa, Kuldīgas tiesas tiesnesi atļāva tātad filmēt, un pēc tam tiesas, visa tiesas gaita tika bija pieejama internetā. Mēs to centāmies darīt, nu, teiksim, tiešraidē. Nu, toreiz tā interneta vēl tās jaudas nebija tik lielas, tur bija, zināms, aizkavēšanās, bet principā visiem bija pieejams visas tiesas sēdes pilnā apjomā, no sākuma līdz beigām. Arī tā tiesa, kas tagad notiek Rīgas apgabala tiesā, arī šai tiesā, kad uzsāka tiesvedības procesu, es pieteicu lūgumu tiesas zālē, kad lai var filmēt un lai var translēt internetā tiesas norisi. Jo tiesās tiek politiķis, pie tam politiķis ar visaugstāko pozitīvo vērtējumu Latvijā, apsūdzības ir amata noziegumos, un sarakstīts par šo tēmu ir ļoti daudz, izdotas pat grāmatas, un būtu ļoti svarīgi, lai sabiedrība var sekot līdz tiesas gaitai tiešraidē. Šobrīd tādas tehniskas iespējas būtu, kad internetā varētu skatīties tiesas sēdežu norisi. Tas neradītu, pēc manā domā, man nekādas priekšrocības, jo nu, mēs tur visi esam vienlaicīgi, gan tie, kas gan tiesneši, gan prokurori, gan apsūdzētie, gan aizstāvi, gan arī cietušie, ja tādi piedalās, gan arī, protams, novērotāji no malas. Diemžēl tiesa trīs reizes ir noraidījusi manu lūgumu un nav atļāvusi, lai būtu tiesas sēžu norise iespēja filmēt un attiecīgi translēt internetā. Pirmoreiz šādu lūgumu tiesai, ka lai neļauj filmēt un translēt, to izteica Vladimirs Krastiņš, mans vecs draugs, tagad cietušais. Pēc tam iebildumus cēla apsūdzība, tad prokurori. Nu, no tā var izdarīt secinājumu, ka prokurori baidās no atklātām tiesas sēdēm, no atklātas tiesvedības procesa. Lai mēs arī zinām, ka pat Staļina procesi bija atklāti. Varbūt iestudēt, bet atklāti. Nu, tie 37. 38. gada. Man liekas, ka pat Dimitrova process bija atklāts fašistiskā Vācijā par Reihstaga dedzināšanu. Tā kā, protams, mani pastāv zināms aizdomas, ka šī te instīva aizliegt presē atspuļot kriminālu procesu ir tieši saistīta ar manu kriminālu procesu. Jo, kā zinat, žurnālisti atspūgļo šī procesa gaitu. Varbūt nevienmēr tā, kā gribētos, lai atspūgļo apsūdzībai, kā tas patīktos prokuroriem, bet viņi atspūgļo tikai to, kas tur notiek. Viņi jau nevar atspūgļot to, kas tur nenotiek, nekādas fantāzijas. Un arī neviens žurnālista raksts nekad nav bijis nekādā veidā apstrīdēts, lai celti kādu iebildumu. Vismaz es par to neko nezinu. Tā kā, protams, šāda likuma pieņemšana būtiski ierobežotu sabiedrības
tiesības zināt un būt informētai. Un tas absolūti neatbilst manām interesēm un neatbilst arī galvenais jau ne tik svarīgi manām, bet neatbilst sabiedrības interesēm. Tāpēc es gribu pateikt tas, to, ka ja Rasnačs ir atsaucis šo te iesniegto likuma projektu, nu tad tas ir darbība pareizā virzienā. Lūk. Cita lieta, protams, ir, kas saistīta ar kriminālu procesu, jautājums ir par sensitīvu datu aizsardzību kriminālu procesā. Kā jūs zināt, manā kriminālu procesā lietas materiālos ir dati par manu veselības stāvokli, un tie bija pieejama publiski. Un to nodrošināja šo publiskumu, tad šo te likuma pārkāpumu veica prokuratūra, vairāk prokuroru personā, bet, diemžēl, nekādas sankcijas pret šiem prokuroriem netika veiktas, ja. Līdz ar to var izdarīt secinājumu, ka ģenerāla prokuratūra uzskata, ka kriminālā procesā publiskot dalībnieku sensitīvus datus drīkst. Te, protams, šīs lietas būtu jānodala. Tāpat kā, protams, būtu jānodala, ja tie ir kādi seksuālie noziegumi vai kaut kādi vēl citi, kas tur dziļi iejauc kādu cilvēku personīgajā dzīvē, ka, protams, tādi nebūtu publiskojami. Bet arī šāda veida tiesas sēdes jau ir slēgtas, līdz ar to tie materiāli. Nu, publika tur nav, viņiem nav pieejama. Vienlaicīgi, piemēram, manā tiesā, piemēram, tad, kad pratina Rudolf Meroni, manu advokātu, un es lūdzu, ka vai publiski to darīt, tad Rudolfs Meroni un prokuratūra uzstāja, ka nē, ka nedrīkst darīt publiski. Tad atkal viņi grib kaut ko slēpt, jā, jo tas viņiem nav izdevīgi. Nu, tā, lai zinātu manu to pozīciju, lai te nebūtu nekādu spekulāciju. Nu, kaut vai tagad arī tajā Zolitūdes lietā. Ja, atceraties, ko es paudu viedokli par to apcietinājuma pamatotību. Ja? Nu, es redzat, apgabala tiesa atcēla to pirmās instances lēmumu par pielietot apcietinājumu, jo tam nebija nekāda loģika un ne veselais saprāts, tas negāja kopā. Ja. Tas tikai to pierāda, ka, nu, ka tie apcietinājuma motīvi un mērķi bija pilnīgi citi, kam nav nekāda sakara ar kā patīk lietot jēdzienu tiesiskumu. Bet nu šoreiz apgabala tiesai ir bijis pietiekami dūšas līkoties atbilstoši likuma burtam un garam, nevis pakļauties spiedienam un veikt linča tiesu. Yeah.